Čau! Mani sauc Gvido, un es sveicināts manā video blogā. Ir baigi krūti, kad ārā ir uzsnidzis sniegs un iestājusies reāli ziema, ja? Sniedzot mums iespēju izpausties dažādi, izbaudīt ziemas priekus, slēpot, slidot ārā, braukt ar mašīnām pa trasēm un braukt ar divu ar močiem, ar kartingiem, pa aizsalašiem dīķiem. Tā kā viss notiek pilnā sparā, un tieši tāpēc aicinot visus braucējus pievērsties sportošanai drošā vidē, trasē, organizējam pasākumu ar nosaukumu Ziemas drifts, kurš tad norisināsies 17. janvārī ledus trasē Stūri. Tas ir Baldonas novads, tieši turpat, kur pagājušajā gadā bija pirmais Latvijas Ziemas drifts. Daudzi jau zina šo trasi un ir piebraukuši, bet tie, kas nezina, meklējiet internetā, Facebookā Ziemas drifts un droši lasiet pasākumu informāciju un aicinu jūs ņemt dalību. Interesanti būs tas, ka pasākums būs diezgan dinamisks un nedaudz atšķirīgs no pagājušā pasākuma, kur mēs izmantojām klasisko driftu formātu ar kvalifikāciju. Šī ziemas driftā mēs kvalifikāciju netaisīsim. Mēs gribam taisīt to visu dinamiskāku, lai notiek vairāk treniņu, lai ir akšanas trasē. Un kvalifikācijas vietā mēs uztaisīsim izlozi, kas tad iekonomēs mums, 2 stundas, un mēs iedosim braucējiem vairāk patrenēties. Maksimālais dalībnieku skaits pasākumā ir 64, jo gonka notiks pēc top 64 principa. Jā, es zinu, tas ir daudz, bet mēģināsim visu laicīgi novadīt līdz tumsas iestāšanai. Un es domāju, ka būs baigi ok. Trasē ir mega krūta, es izbraucu pats ar savu ielas dīzeli un ļoti labs ātrumiņš ir saķerīt arī ir krūta, jo ir čaļi pa nedēļu ir uzzāģējuši ledu diezgan spēcīgi un ar parasto ielas riepiņu tur super ideāli saķert, tas kas vajadzīgs priekš laba tandēmiņa. Gadījumā, ja neesi gatavs vēl startēt pirmajā posmā, domā, ka drifts nav priekš tevīm, aizbrauc pamēģini. Trasa atvērta katru dienu. Meklē arī Facebook, atrod trasu, piezvani trases saimniekam Armandam, sarunā par laikiem un droši brauc un trenējies tur, nevis trenējies uz ielām un mēģini kaut kur ieslīdēt kādam sānos vai nolocīt savu plauktu ritenim. Lūk, kaut kā tā īsumā par pasākumu, gaidiet vēl kaut kādu informāciju un tiekamies jau 17. datumā. Iespējams arī varam tikties jau bišķīt ātrāk 16. kur mēs veiksim iepriekšēju reģistrāciju pasākumam un arī vienu tādu labu lielu treniņu priekš visiem braucējiem. Es domāju, būs labs foršs weekends. Varēsim izsludināties kārtīgi un uzgāzēt un saprast, kurš tad ir lielākais ziemas driftu meistars pie mums šomēnes. Ja? Tā kā labi, paldies par informāciju un sazinamies sociālajos tīklos un tiekamies trasē. Čau!